Šodien uz lielo interviju esam paaicinojuši katoļu prīsteri, kas ikdienā ir sastopams Lūdzas Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas draudzē. Tas ir Rodions Doļa. Sveiks, Rodion! Sveicinoti, gudinoti! Jā. Paldies par tavu laiku, kas veļtējis atbraucis pie mūsu studiju. Lai parunāt par tavu profesiju. Profesiju, omotu, aicinojumu. Arī, jā. Bet pirms sāksim tevi izvaicot tieši par tavu aicinojumu, vai mēs sakam profesiju, tad tādi daži ekspres jautājumi tev, lai varbūt breivoku sarunu veidot. Cik tev ir gadu? 32. Uh-huh. Kur tu esi dzimis? Rēzeknī. Kad porbraut Rēzeknī? Kaut kur bejās tos, ka tu esi dzimis kaut kur citur. Jā, mēs Rēzekņi dzimis esam. Un uzreiz aizvās uz kaut kur citur. Tad kur tu aizbrauci pēc tam, kad tu piedzimi Rēzekņā? Nu, es drežu, ka es arī biju ījams tur kaut kur citur. Krīvija, Austrum Sibīrija, Burjātijas Republika, Ulan-Ude, militārais garnizons Sosnovy Bor. Cik ilgu laiku tu tur pavadīji? Līdz 17 gadiem es tur absolvēju školu. I tā tāds sagrīzīs uz Rēzekņi? Repatrējus. Labi. Tad nokušies jautājums, cik valodas tu ziņi kaidas? Daudz. Nu, es jūs neskaitoju. Uz 10, tā kā uz obam rūkas pirsim var saskaitāt? Krību, latvišu, puļu, angļu, vocu, franču, nu, spāņu tainu dzieru, tainu tekstus, jā, arabu, vins, nu jā, leišu, jā, so. 10 nav, jā, cik labi. Jā, nu, 9 arī ir tāds. Bet nedaudz balta skaudēba ir man. Jā, ir tāds vienkārši jautājums, ko tu šodien iedi brūkastīs? Auzu putru ar lienu sāklam, jā, un gī svīstu. O, jā, ir dzirdēts par to epšo svīstu. Nu, labi, tība ekspres jautājumi. Jā, paldies, kad bēdēji gūdēji. Latgalīšu valūda ir desmito valūda. Redz, nu, mēs atradām. Opols desmitnieks. Un man šķiet, ka tagad lads ir izkustējis, laiks būtu parunot nedaudz vairāk no karjeras skata punkta. Un eistenībā laikam ar cilvēkiem ir tai. Ir cilvēki, kuri pīdzimst un jau izraizes zin, kas ir jūs saucīns dzēvī. Piemēram, nu ir cilvēki, kuri pīdzimst, nu bārnu, ko es zinu, es gribu kļūt, kad izaugšu lels par orstu. Ir piemēram cilvēki, kuri dzēvis laikā pēc kaut kādiem notikumiem, piemēram, izdomoju, es kļūšu par policistu, par to, ka es gribu apkarot ļaunumu. Kā ir ar tevi, vai tavs aicinojums kļūt par prīsteri, bija kaut kas jauno bārna, ko es saprotams, vai tas kaut kā atnoca dzēvis laikā? Tas atnocas dzēvis laikā, jo nu, bārna, ko es gribēju būt ar medicīnu saistēts, jā, jo mana motē arī ir medikis, es augu starp medikiem, Mote, protams, runot par karjeru gribē, lai es nebūtu medikas, bet lai es būtu sanitārais inspektors. Ja teica, ka nu jums visi baidos pat mediki. Un par, runot par tu karjeru. Tad man vidusskolas cieši patika literatūra zinotne, ja, un es gribu būt filologs un pietēt tekstus dažaidus un jūs analizēt. Koč kāda ziņa, tas viss pisapildījus. Bet, kad es domāju, nu, kopēc es nevarētu būt tors, kā es varētu būt tors savaižokam padomāt, es te prīsteria darbs jau ir tāds, ka dvēseļu ors, mēs tā sakom. Bet es aptuveni ap 13 gadiem, nu, soku jūs gojus bazneicu, tas arī nebija tā ikdinišķo līta, tur Sibirētis viss bija tāds, nu, saistīts ar tādu izaicinoju, man vajadz 2 stundas svādiņu braukt uz tu bazneicu, bet man tas patika. Man tu patika. Un es tu jūtos labi, un es tā domāju, vat, A kopies es nevarētu būt, vot, un vot, kā tas tur pie altura, vot, tas tur, jā, kas tur runoja, jā, izdzīt. Jā, es atceros, man bija moši godi 13, es atbruču uz sātu, man jau tā dūlu un bēdi, sāta neviena nebija, es paņemu palūgu. Es jau tai apmauču. Es jau izdomāju, ka tas izdomājās. Nu, es tā, vat, ir tāds stovu, vai tā, kas ir palūgu.
Es tā pie špīgaļa rūkas tā atveru. Nu, varētu. Nu, tas ir, un, ziniem, nu, taida veidā es sajūtu, ka tas mani pīvelk, ir tas mēs tu saucam par aicinojumu. Jā, tad tu liudzis, tad tu Jēzum Kristum divam vaicai, nu, vai tas ir tur, kur tu mani aicino, jā. Mm-hmm. Nu, protams, zini, sorkoņi burtim dabas uz tur nav raksta. Jā, atbildu. Nu, bet tas ir tai vilkmi, jā, un tad, kad mēs stojamies tīmā mūsu mocību īstoda, katoļu garīgais seminārs, jā, tad mēs tur rakstam, lūdzu mani pieņemt, jo jūtu uz to aicinojumu. Un tad jau pēc tom autoritātes, veiskupi, tur citi, kas ir tī pasniedzēji, profesori, ja jau skotos, ja beigos du veiskupam pasacies, mēs, jā, redzam, ka tumariem ir, jā, tas aicinājums, mm-hmm. lūdzam jū darīt par prīsteri, jā. Tad tas pirmais sūris, lai tu kļūtu par prīsteri, lai tu vispār soktu vuicētīs, vai saprast, ka tu gribi darēt, bija dūšanos, tu sauci, nosauci tu vītu... Goreigais seminārs. Seminārs, jā. Tā ir tā augšskola. Nu, jā, kredītā ir tāpēc Latvijas valsts, kā ir Reigas teologijas institūts, mm-hmm. tas ir Laterāna pontifikālas universitātes, tātad pasaules līmeņa katoļu universitātes, te ir afiliēts, jā, pie tos universitātes, bet pie Latvijas te, mēs esam akreditēti, kā ir Reigas teologijas institūts, kur ir teologijas bakalaurs, jā. Mm-hmm. Ar profesionālo, tur kaut kā, ziniet, imā visa birokratiskā valoda rakstēts, bet speciāli priekš mēs jums izveidoja profesijas profilu, kas ir katoļu priesteris. Katoļu priesteris ir oficiāls omots un profesija Latvijas valstī. Vai tas kaut ko moksoja, vai par studijām bija jomoksa, vai tas ir tomēr, tikai budžetā tikt. Nā, nu tu saprati, tas viss ir baznīcas, te ir baznīcas mocību īstoti, jā. Tu mani vajadzēji, ko kas ir vajadzīgs? Nu, pirmkārt, ir vajadzīgs būt Bože, man liekas, man varētu tagad vaicu daudz politiskus vaicus, jo būt vērīšam. Tā uzreiz. Nē, nu tas ir tas ar to saistīts. Jā. Mēs neīsim par kopu, pēc tikai vērīšu un tai tolok. Jā. Nu, labi, var jau vaicot. Jā. Bet tad jo būt kristētam katoļam, jā, napracātam, varbūt atreitņam. Jā. Jā. Nu, lai izast, nu, jojūt aicinojums uz to, ūtreiz ir, ūtreiz tas ir, tas ir tolāk. Jā, tas ir funkcija. Vai školas izglītība jobūt, jo tā ir augšskola, jā. Tur jau filosofija var jostudēt divi godi pirms teologijas, jā. Nu, tā ir tad jobūt gotava, kā tu tīri 6 gadi, jā. Mhm, 6 gadi mocības, bet tu kaidu laiku, cik zināms, bija arī Rūmā. Tas jau pēc tam. Pēc tam, jā. Tad pēc tam tu devies uz Rūmu, i tur tu studēji? Tolok teologiju studēju. Tolok, nu, varētu pasīt, ka magistrantūras studēju. Saucas licenciāts pēc pirms Boloņas visiem tiem nosacējumiem bija dažādi lēmiņas, nosaukumi. Nu, man saucas licenciāts, bet tas ir pēc bakalaura magistrantūra, varētu pasīt. Mhm. Bet patīsēbā arī nekur tolilu, nu, orsta profesijas tu nāsi tiktis arī par orstu 6 gadi jomocās. Līdz ar to patīšām ļoti tuvu. Jā, bet un pa 6 gadi tas ir tu tikai vispārēji iegūsti, to tu vēl ai un vēl tu profesionāli. Jā, un tāds lokas rezidentūra. Jā, un rezinu, man tas arī bejas, jā, 6 gadi man ir tikai plikais teologijas bakalārs, un tagad man ir teologijas nūzeris, vienas nūzeris, kas ir biblisko teologija, nu, specialitāte, ka es tīši šimā šaurai nūzeri varu pasniegt un, nu, pieteikt. Mhm. Nu jā, tu par tādam kā samoksam, tur sanok, tas tos mocības ir par breju. Nu, tīši nav jojam studēju kredīts, lai samoksot par to, lai tu varētu studēt. Nā, nu, ticīgo, visa baznīca ticīgo tauta par to moksu, jo taisni, mēs 3 reizes gadā visā Latvijā, visus katru baznīcavos vocam zīdojumus. Un, nu, pat pūpelus vadiņa bija tais vadiņa, ko tu darīja, i tad visi tie zīdojumi, ko cilvēki met, tiemos zīdojumi trauko 2 kolpojumu laika, tas viss ir šos izstodes darbībai, lai nudrušinotu, jā, jo tas ir jo tas ir, te nav tikai mocību īstode, jā, tas ir uzreiz kūpmetņā, te ir kūpdzēve 6 gadu garuma, visi ir aizā,
Un, jā, un, nu jā, jo pat vēl gatavam uz, uz tu visu režīmu, kas tur ir. Mm-hmm. Tas ir, nu, tai, ir, tai nav tikai mocebu istodi, ka tu iztoigoji un tur nulīdz kursus, dabu un diplomu un diploms kabatam. Nā, tai ir, mēs sakam, formācija. Formācija, es nezinu, ka cilvēks tiek veidots, jā, prūti, tiek veidota stoja taisaukt. Es nezinu, cik es tais stoja esmu atbildīgs, jā, prūti, cilvēks tiek veidots raksturs, jā, tur, nu, arī īrodumi, jā, īrodums liuktis bīži, tas, pats no sevis daudz ir nanok, jā. Īrodums arī, nu, tāds, tiek izkūpti taidi, tikumi mēs sokam, jā, tur, piemēram, jo... Beigos tu ne tikai, zini, soc tu darēt. Man viens pavaicoja, nu vai tai 6 gadu jozavojas tu svalto mišu, nu tu divkolpoji būtu uturiet. Nu tieši pusstundi, vai tu, nu moši 6 gadu jozavojas mocību pasveicēt. Nu vai, že tur tu spredīki, nu gromata skaitiet, var. Jā. Bet tu 6 gadu veidojas tam, lai pēc tam visu dzēvi tam sevi veltētu, ja? Mm-hmm. Visu dzēvi, da kopam jau tā, ka gribētu stimā visā nudzēvot, nukolpot. Teik mocīts arī kolpot citim, tāpēc ir daudz arī tādu brevprotīgus darbu, jā, es, piemēram, goju, kur es tik negoju pa tiem 6 gadiem, ir pie kalkūtos mosam, greidus mozgoju zupas daļēju, ir tur ar tur bārnu numitņam, svaceļumi vadējušanas, tāds darbs ar jaunīšiem, ir darbs ar tiem, kuri gatavojas laulēbai, ar muņi vīnaučiem mm-hmm. patīsēbai, kas ļoti interesna tāda pieredze, zini, ir uz laulēbu dūdas, mm-hmm. aizdūdus tur, kā es esmu izvēlējies atteiktis no laulēbas. Bet mēs visi, kad dūdamies vierzeni tēma, ka mēs visi gribam uzticēgi būt tēmā izvēle, kaidu mēs pieņemam, ja? Mm-hmm. Vai tot, vēl dažādogas pieredzes pa šīm 6 gadiem ir pieejamas. Tev kaidu breidi bija šaubas par to, vai tava izvēle ir Klau, pareiza? Moš vajadzētu tai, kai teikt, ka bija. Bet man konkrēti pasiešu. Bet kaut kāda tā ir tādu pūrlicēbu, ka tas ir, es tur goju uzreiz apzinoties, es jūtu, ka tas ir mums, un man bija grīvtēbas, man tur, varbūt, es nebiju tik vīgli formējams, jā, un man tur pormētu, tā kā es tā, varbūt, nesu tik, tāds raksturs man, varbūt, ne tik atbilstuši, tas ir, du, tas ir normālas lītas, jā, ka varbūt kaut ko pīslēpiet pi sevis, jā, jo tas ir, kā, ne tikai bezlaulība, bet tas arī paklausība, jā, ka tā mm-hmm. ir autoritāte, baznīca ir hierarhiska struktūra, jā, Kurīt, ka ir demokrātija, bet arī demokrātija soveida tie izpaužas, kur tomēr ir, jā, kur tomēr ir hierarhija, jā, un autoritātes, kas liem dažreiz tava vītā. Un varbūt dažreiz pret tavu gribu, jā, vai pret tavam dūmam. Nu, it kā mēs cenšamies sazarunoties mm-hmm. un meklēt tu loboku kotram cilvēkam, nekas jau netiek darīts, lai kaitētu ūtram, jā. Bet, nu, tas viss, vot, liuktu sevi veidojušu spieju, šimā visā funkcioniet. Mm-hmm. Nu, sirds. Vai... Kā es saku, katram orūdam ir sava garūziņa, bet esnēbā tas, ko mēs arī vēl, gribējām pavaicot, ir, kaida vispār ir mocētoja prīstera kasdīna. Jā, mēs redzam, ka jūs esat divkalpojumos vai laulēbu ceremonijās vai vēl kakur, bet kas ir tas neredzamais darbs, ko prīsteri goreicinīki dara? Andrieks, uzreiz pasaciet, ka es nesu mocētojis. Jā, jā, es centu uz sevi izlabot, kas es... Doņiem klausētojiem, jozinu, ka tas ir pirmais, ar ko mēs socēm. Bet, jā, bet varbūt tu vari paskaidrot, kodēļ tev napateik? Cilvēki runoja mocētojis, un cilvēki uzskata, ka... Nu, tas ir Latvijai pieejams goreidznīgs, jūs saukt par mocētoju, bet baznīcas īkšinē mēs vispār nelītojam šo vordu, jo šo vords mocētojs ir rezervēts tikai uz protestantiem, uz luterāņiem. Mm. Tikai uz luterāņiem. Un latgalīski vords mocētojs attīcēba uz gareidznīku nabēja lītocņi kotiem, mēs vēsturiski tā skatāmies, jā. Latgola visod runoja baznīckungs. Mm-hmm. Baznīckungs. Un, tam, un šam vordam nav nekaidas tādas negatīvas tādas, nu, pīskaņas, pīgaršas, jā, bet reidzinīkim neskupiec napatika šis vords. Es atceros, ka es vujcēju seminārā, mums jums teica, ja aizmirstīt šo vordu, kā Latgola jūs daro da teikt, baznīckungs, jūs nebūsit kungi, jūs būsit kolpi. Zini, tā ir
Bet es atbraucu uz Latgulā, laukus dziļos aiz Vinsoka baznīca, un ar mīles savu saku, bet baznīca kungs visam nalīkas tāds smagnējs, tāds kungs, es saku, nā, nu baznīca kungs, nu cita vorda nazaņem, jā, baznīca kungs. Bet teologiski mēs pareizi sakam prīsters, ja tā ir tā funkcija, kādu mēs veicam prīsters, kas kolpa pie oltara, jā, tas saliktu Kristus bezesiņai upuri, tā ir teologija, jā, Jēzus Kristus ir prīsters, jā, a mocētos, tas arī rodos zvīdru laikus latviešu valodu, tam ar Latgolu patīsēba nav nekāda sakara, jā, tas no zvīdru valodu sīnots un mocētos, jim pošim tas vārds ir grūts, Jēzus Kristus es jums atklošu. Un uzslapumu. Ir pasacījis, ni vīnu iz zemes nesaucīt par mocētu. Jo vīns ir jūsu mocētos, tas ir školotojs, jā, skolotojs. Jā, tā kā mocēt, vīca, jā. Bet tas ir attīcība, nevar attiecināt vīnu uz luterāņu, jo tūlīk es pasacīju, ni vīnu nesaucīt par tāvu uz zemes, jo vīns ir jūsu tavs dabas uz, bet mūsu arī sauc par tāvim. Jā, un tas ir goreiga tieviškība. Tāpēc es neapsavainojos, ja kod es veicu aptauju par itu vordu. Jā, man patīk par vordiem, jā, tur tā pazainteresēties. Ja man cilvēki pasaca, nu, baznīca kungs, tas tā kā sprosti, mēs tā visad runojam. A mocētos, tas tā izglētoti, tas tā ar cīnu. Es domāju, nu, ja cilvēki timā īlīk visu sirdi un savu cīnu, nu, kā es varu pret tu cēnīties, jā? Tāpēc, nā, mēs tikai tā, tas nekaidu formatu. Mūna kasdīna, bija vaicojums. Jā, kāda ir tava kasdīņa, tad, kad tevi neredz divu kalpojumus? Nu, tagad. Es apsula ar reidiņi tagad, kad porgrize beidzot štundinīku, es ceļšos otkun pīcus nu reite. Nu labi, sešu. Tas 5 AM klub, jā? Jā, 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 jo tas nebūtu 5 AM, es nebūtu savu magistra darbu uzrakstījis un udevis un eksaminim sagatavojis. Tas tešam, tas ir mums, jā, pīcus nu reite ceļties un beidzot es to varu darīt. Otkun, jo, nu, tie saulē, kurreiz saulēstīšu. Tad es, jā, Es man vajag izkustieties, tāpēc kā vajag izkustieties, tad man vajag dušu, jo bez dušas dīna nesasocas, ja tad man vajag pazalīgties, jā, ja tad man kaut kur 20-30 minūtes es lūdzus ar psalmi, kas man ir obligāti, bet ar obligātam lūkšanam es cenšos arī, lai tai būtu tāda kā nu apzinota lūkšana, jā, un tāpēc es arī losu evangēlē fragmentu, kur tieši Jēzus Kristus runu, jo dzēve, un tad es bišķi klusuma kaut vai šalti vīnu, lai mani tas uzrunoja, lai mani tas du tādu stimulu, impulsu. Ja, dīnei kaut kāda atziņa vai vispār tāda diva klodmiņas apziņa šai visai dīnei un tad es nu, soču kaut ko darīt jo nu, parasti divkalpojumi ir nu reita jo nav nu reita, tad es brūkaškas iešu auzu porsles ja, un ja nā, tad ir divkalpojumis ar svāto misa, draudze mēs lūdzamies ja, tad dīnasocas draudze ir daudz saimnicisku spinokumu Tas tiek tā līkas, ka viss ir skaiški, viss ir sakrosots, viss ir brūgieši saliki, molkas sanesotas. Nav tā, ka viss pošam jodara, jā, bet visu tu menedžēt arī vai kaut kam. Administratoru mīsim nav, jā, speciālus, jā. Tā ir tot administriešana. I tot, mīsim nav darba laiku, tas ir jāsaprot. Mīsim nav pieejami laiki, ziņa, vai cilvēkiem rakstīt. Jūs nocīt mani meklēja tikai no 2 da 5, jā, tad es iedošu, jūs gaidīšu. Nā, cilvēki, nu, Kad jums gribas nokt? jā, vai kad jums, piemēram, ir pilsēta? Jā, mēs esam tā kā pilsētas, mazpilsētas, nu, lauku draudzi, mēs esam lauku arī sāģes ir mūsu draudzes teritorija. Un cilvēki jūtīgi pilsēta, bet es patiesībā, tu cilvēki zina, ka visot var atrast, jā. Ka visu. Tas ir tik pateikti, ka iepēdīsība noku, jo jī tic, ka es būšu tur uz vīs. Tāpēc cenšamies būt uz vītes, bet telepons ir, visu var zvaniet, jā. Un jā, un nok, jā, dažādus vaicojumus. Ir vaicojumi, tas pārēja to, kam, kad cilvēki nokar kuču kaidu sirds sopi pārunot, ku bikts krāsla, zini, bikts krāsla tur grākus, jo es tos tā, jo nožalo, jo saviem grāku atlaišana, bet cilvēki grib arī pārunotis, jā, savu dzēvi iztostiet, kuču kaidu padomu, vai vispār uzklausiet, lai jūs kāds arī uzklausietu, jā. Un, jā, nok arī krīsteibas pieņem, nok gatavietas laulībam, jo mēs individuāli gatavējam laulībam, ir kristibni, jā, viss nok, ir kustība. Tāds intensīvs darbs, nu, ne darbs, bet tā intensīva ikdīna sanāk. Zini, jā, ir intensīva, tas tā klīkas, ka tur nekur, kas saka, jā, neko citu orpus misis tu tā nepazurun publiski, jā, pat esi būs saic krišana vīni, jā.
Piemēram, cik jūs tev bija pats vēlākais zvons? Nu, kāds pīzvana? 12. Naktī, piemēram. Nu, ir tādi cilvēki, kuriem visleidz dīna vai nakts, jā, bet tie ir izjauma gadījumi. Man ir Don Distorpa pēc 10:30, tāpēc mani nav ar sazvaniet. Dīna nazvaņi, jā, jākās. Es nazvaņiešu, jā. Soki, Liudzu, vai tagad pandēmijas laikā ir novērotas citas tendences draudzī? Piemēram, tas, ka cilvēki kļūst aktīvoki ir pieaugusi vēlme pēc goreigam vērtībām, nekai bija iepriekš, piemēram. Nu, kā jūs pasacījāt, pusgods jau ir kai kolpu Ludzā, nu tagad bija pūpulu svādiņa, jūs zinat, vierbu svādiņa latgaliski, pareizi palmu svādiņa mēs jūs saucam, bet nu, es vien redzu jaunas sejas, un es nezinu, cik tas topis, ka cilvēki tīša meklē, divu, es tā negribu tīsot, varbūt ja vienkārši atnūca vierbas, pasvietēt arī, tas arī ir taida motivācija arī ir nu, pieļaunama, topēc katru tradīciju cilvēks var arī atnokt kaut kādas citas motivācijas vadeits arī, bet mēs jau pieimsim, mēs ir demokrātē, mēs naprosam uzreiz tūdaļ ko atnoci, tāpēc, ka tu dziļi ilgoji satik dīvu, nu mēs tā gribētos, jā, mēs jau gribētos, lai būtu tik idealistiski, mēs, bet mēs priecojamies par kotru. Pagošā godā Leļdīņas baznīcas bija slāgtas, manuprot. Jā, man šķiet, ka tai vajadzētu būt. Šogad baznīcas ir... Man jūs nebija Latvijā pārējās, bet soka, ka bija slāgtas. Jā, vienkārši ir tei sajūta, tad, kad tev kaut kas ir aizlīgts, tu tu gribi vairāk. Ja man ir sajūta, ka tieši no to viedokļa, ka tagad, kad varbūt ir ierobežoto, ka īspēja būt baznīcā, cilvēki vairāk tīcās tur būt. Vai ir tei sajūta? Pusgadu esot Ludzas baznīcā. Bez šaubam vīnim tā ir. Mm. Bet ir arī, jāsaprot, ka cilvēks ir tas, kas dar un da visu ko. Daļai man liekas tas, ka tagad arī vairs nesaista sirdsapziņu, kā nu, katoļiem katru svadiņu joiet misā. Jā. Un tagad Covid laika ir tā, ka veiskupi izdeva reikojumu, tā ir, un kā sirdsapziņas cilvēkiem, lai nesaista grāks, ka, ja nejūtas drūši, vai tās divnoms naļā, un jā, tā kapacitāte, nu, jiem nav nekaida grāka, ka jī neīt, jā. Un man liekas, cilvēks arī, nu, jo tu kaut ko nedari, ja tev bija kaut kāds īrodums, jā, un tu piekšņi porstu tu dari, tu aizmirsi, tev pazūta īmaņa, jā, tu, un labi veiskups buļs augusta agli, un es atsagrizīt uz baznīcu, jā, kad vēl varēja, vat vosara bija tas šalts, jā, kad varēja, nocit atpakaļ, jo bija tādas draudzes, es zinu, ka cilvēki, nu, vat, vai, it kā dreikstājā, bet daudzi nagoja, jā, tāpēc, jā. Ka, jā. Nu, jā. Kai bārņi iz školu atsagrīsies, es nezinu. Jā, tas būs labi, ka mēs vairs neesam bārņi, kuriem jau iet uz školu. Es gan. Bet tā, kā mēs runājam arī par profesijām, mums rados tāds jautājums, ka ļoti daudzi cilvēki, jebkurā gadījumā dzēvis laikā, vai nu nomaina profesiju par to, ka gribīs kaut ko pamaiņāt, vai jī saprot, ka vairs nav tas vaicojums, vairs nav tas dzēvis vaicojums. Ja kaidu dīnu tu, piemēram, saprastu, ka tu gribi pamaiņāt savu dzēvis aicinojumu, cik vīgli vai grīvši tas vispār būtu? Nu šeit mēs runājam par to, ka mēs ticam, ka mūsu aicinojums jūs vairāk ir nocis no augšas, jā. Mēs arī runājam, ka ir dabiski aicinojumi, jā, cilvēkiem, nu, kas it kā jo doba īrakstēti, ka nuslīcis kaut kādas, jā, ka tos visu to nūdarbi izvēlē, bet jūs varat citu nūdarbi izvēlēties, jā, pamainiet tos apstokļus, jā. Bet mēs par mūsu aicinājumu ticam, ka tas ir pordabiskas, tad jūs nocis, nu, orpusis. Tu vari būt galīgi nadarīgs dabiski. Tam, jā, tu, varbūt tu negribi runāt, tev nepateik runāt ar cilvēkiem, bet tev nepateik tu vispār runāt publiski, bet, nu, tu sajūti tu aicinājumu, tad tu taic, vod, kāds tu esi taic, nekāds, jā, varbūt nedarīgs, jā, bet tu tur esi, tāpēc, ka tevi kāds no augšas paicinu, jā, un
mūsu izvēle saistos ar to, ka te ir visas dzēvis izvēle. Ja? Un parasti, kaut kādas atkopjas ir piļaunamas, nu, arī baznīca nav jau visam draudzes jokalpu. Ir tādi, kuri strodīja par veiskupa sekretāriem vai par arhīviem, vai tur kaut ko, nu, ir tādi, kuri brauc studiet, ja, un otkonīt uz školu, ja, un buicas, ja. Mm-hmm. Ir tādi, kas pasniec pēc tam. Nu, ir dažādi veidi, kā mēs arī aic savu šo kolpojumu eistinojam. Ja, citi, piemēram, tikai cītumu sīt kolpot, jā, tas ir cītumu, kā mums ir arī prīsteris zemessargi, jā, mm-hmm. tad ir, bet ir arī izdegšana, kad cilvēkam teišam, kaut kas ir vajadzis. Baznīca pārēc tas, ka ir ļoti daudz nukolpots vīna sfēra, piemēram, prīsteriem, ka es varu paiemt taidu godu sabata gods, jā, proti, tad taidu godu, kad jūs vispār citā valstī aizbrauc kaut kur un dara kaut kādu darbu. Nu, baznīcas, jā, tur ar cilvēkiem varbūt vienkārši goreigumu kaida centra, retrītu centra pavoda tu godu vai studiju mm-hmm. pusgodu. Pieaugušā vecuma, 50 godus aizbrauc pusgodu godu studiju. Tādas atslūdze restartam jaunai īdvesmei. Jā, tas viss ir iespējams, bet nu, tomēr tā kā pamainiet pilnīgi šo, nu, nezinu, mm-hmm. Tas mūsu, pie mūsu tas būtu tā kā, nu pazadūšanās, jā. Vai pazadūšanās tik uzskatāt arī, ja tev vajadzīgs, ir tas gods retrīta, tādas sabatas, vai nā? Vai tas tā kā normāli tik uzvar? Tas ir jost, var normāli. Mēs tagad aiz vienu runājam visos jūmos. Šimā laikmetā, kad viss ir balstīt uz to produktivitāti, ja, kad visus dzēnu spriešu, labi, pie mūsu mēs nerunam par kādu produktivitāti, jo tas tāds bieži tāds, zin, kā elgs, kuru visi grib pīlikt, ja, būt produktīvam, ražot no sevis kaut ko, bet cilvēki izdeg, bet mēs arī izdegam, mm-hmm. ja, jo mēs arī skrīnam, es arī naprotu atsapūstis, ja, es arī naprotu par sevi pazarūpieties, ja, par savu protu, par savu atslūdzi, ja, es arī varu aiziet nedēļas garumā gulēt pēc 12. YouTube, kaut ko skotos, un pēc tam es breinus, ko pēc es stovu, ja man, kas saka, nu reita celties nezagrībīs, ja. Mm-hmm. Ja, nu, tāpēc, jā, mēs tas ir jodzēst, ja, savas rubežas jodzēst cilvēciskas, ja. Nu, man vēl radās viens jautājums, piemēram, es, kad domāju par savu profesijas izvēli, es ļoti pīviešu uzmaņiem bet tam, ko darbs man var dūt, sniegt. Nu, piemēram, kādas īspējas apdrūšanošana, piemēram, man vienmēr ir bijusi svarīga. Ja darbs sniedz darba mašanu, tas liekas wow, forši. Vai, nezinu, ir cilvēki, kurim ir svarīgi, lai būtu 13. Olgas dīna goda noslēgumā. Vai ir tev kaidītī, nu, ne tā bonusi, bet īguvumi, kas tev pateiktīši no tavas prīstera profesijas, tā laikam sacāt. Ja, ir kādi īguvumi, kas tev ļoti pateik, ko tas īguvis? Nu, tiešan tā. Nu, pakal, varbūt nav, tas tā materiāli labumi, tas tā, zini, būtu interesanti, tā pasacīt. Nu, kā jau katram cilvēkam, tomēr, nu, tu saki, tev pateik vakarā, piemēram, pazavērtīs YouTube, nu, lai skatēties YouTube, tev vajag vai nu datoru, vai nu telefonu, vai nu, nu tādā ziņā, vai baznieca nodrošina ar kaidim, nu, savā ziņī svarīgim ikdīnā napīcīšamim resursim, nu, tie paši apdrošināšana, vai tāda ir baznieckungim? Jā, tādas nav, bet redzi, tur ir tā, ka mēs it kā, redzi, mums ir darbs it kā 24/7, jā, un, bet tas mēs esam atsatīcas vienkāršais darba likums, tas tagad ir taisnies, zinu, ka taislītu ministri otkon jaunu izstrodoju jaunus nosacējumus, lai uz mūsu varētu, nu, likums darboties taisnīgi, jā, jo mēs mm-hmm. it kā moksojam visus nūdukļus, lai mēs esam ītu staš, lai mēs esam vadzicam dīnos būtu pensijā arī, jā, lai būtu visi inokumi, lai būtu arī oficiāli vis, bet darba likums mums ir nācatīcas, jo mēs jau slimības lapu napajiems. Nu, ka, nu, kas te, nu, saproti, ja, tur mēs jau nav atvaļinojuma, ka tāda, nu, ka jau... Nav, nu, jā, ir sabat. Nu, ir atvaļinojuma, nā, tu vari, nā, tu baznīca paredz, pēc baznīcas likuma raizi goda, man arī 30 dienas paredzētas, ka es, nā, ka es varu visu dūties atvaļinojuma, ja, mm-hmm. bet nav tāda, ka valstu izprot atvaļinojums, kas ir darba likuma, ja, kas mm-hmm. ir taisnī, tas sasniegums mēs uz sabīdrēju, ja, ka ir darba likums tevi aizsargā.
klergo, ja. Bet baznīca par mums ir rūpējies, ja. Baznīca tas kā institūcija, ja. Un baznīca arī, nu, dara to, lai tas, kas nepieciešams, lai būtu, nu, pieejams, ja, tas uzturs, proti, jo mēs jau dzīvojam draudzes mojā, ja, tas transporta lietas, kas mums ir privātais, ja, nu, tas, bet nu draudze arī tu draudzes moju un mūsu iztiku, ja. Redz, te inokumi varbūt nav tik taidi, nezinu, kaidi, ja, tur, kas, bet tas ir tas, ka, bet cilvēki nes mums ēst, ja, nu, kas saka, tas, kas nevar nozīdot, tas mums nest ēst, ja, vai nu nauda vai grauda atbalstu, nu, un tāpēc, nu, viskas nepieciešamais ir taida ziņa, lai tā nav jodama, ka man joiet meklēt kaidu šansēšanu, ja, lai papildus darbu. Nā, tas ir izslakts, ja. Jā, nu, taida ziņa ar visu pīteik. Nu, tā, lai justies labi. Baznīca pārēc, ka baznīcas kungam jodzēvoja, nu, tā, ka vidus škīra, vod, ka dzēvoja timā vidū, jā, tas, tā, ka vidus slonis dzēvoja, lai tas būtu tā dzēva, tā, nu, tā parasti arī ir, jā, kāda. Tur, kur baznīca ir nabadzēgukas reģionus valstis, tur arī parasti prīsteri dzēvoja tā vinkoršok. Nu, mēs visi cenšamies dzēvot vinkoršok pēc īspējas un pīteceigok, jā, jo, zini, kas saka, nu, uz glauna Mercedes, varbūt, nu, draudzis visa budžeta varētu, zini, izdomot un sev tu, kas saka, sataisiet, bet pie nabogiem tak nabrauksi ar to. Nu, jā. Nabogiem ar to nabrauksi, tas bez kauna jobūt. Nu, jā. Bet, manuprāt, ir redzēti, ka brauc ar šmukam mašinu. Nu, maš vācam. Maš, nu, zini, maš padovinotam. Varbūt, jā. Visiem ir vēl divi vaicojumi no mūsu kolēģim, kas ir atsūtējuši audio jautājumus. Tad, nu, nozaklausēsim, kādi ir tie vaicojumi. Ko jī gribu zinot no tevis? Vasali, ite Joņs no pīcam brēnumim. Un mans vaicojums ir tāds. Esmu dzirdējis teicīņu, ka vasalā mīsā vasals gors. Par gora veseļai būtu skaidrs. Par to jozarūpē katram pošam. Kā emocijotājiem ir ar tu vasalu mīsu? Kā ir ar sportiskom aktivitātiem vai mēlokajiem sporta veidiem? Ar ko nozadarbāju emocijotāju? Dorgais Joņi! Vajag pagūglēt to teiciņu autoru, jo es nezakļūdus teiciņus originālā skaņa liuksimēs, lai vasalē mīsē ir vasals gors. Bet, proti, nu, tas viss atsatīcas uz to antīku sabīdreibu, ja, un kur taisnīja mīsa, un mīsas vasala mīsa, tas atletisms, jā, bija kulta leimiņi. Jā, nu, tas arī mums pienokums rūpēties par savu ne tikai emocionālu dvēseles veselību, bet arī par savu mīsu, jo cilvēks mūsim daudziem šķīt, ka kristītēba ir kaut kāda atrauta no realitātes tāda dzēves eistinība, kur tikai gorīgas slītas, bet mēs tak rūpēmies ne tikai par cilvēku dvēseļom, bet par visu cilvēku, jā, un cilvēks, kas ir cilvēks, tas ir dvēseļus un mīsas vīneiba, un man ir tāds pats pienokums rūpēties arī par to mīsu, un man vajag veselīgus uzturs, visu laiku par to atcerēties, man arī vajag kustietis, jā, nu, kā... Kas ir tas, varbūt, kas ir tas mēlokīs sporta veids, ar ko tev pateikt nozadarboties, lai uzturās sevi tādā ļoti labā... Tonsa. Nu, man šausmīgi pateik peldiešanas baseina. Jā, es atkuloju pirms kādiem diviem gadiem, ka es izamocējus maudoties un es goju uz baseidu da visa Covid-a ierobežojumiem. Nu, tagad man zvīdru sīniņa speciāli nupirkta un ir ne tikai pieskrivāti pie sīnes, bet arī lītota, jā. Jā, nu, jā. Tāds aktēstumus, mēs Joņs var ņemt no tevis pīmāru, jo es cik zinu, jūs ir tāds divānas sādā, to es vai kā jūs ir sacījis. Nu, zini, pēc boba, man liekas, Joņs ir mums vīnauts, jā, mēs 30 gadus vēl varam, kas saka. Bišku šeit... jaunoks. Pā, nu, cikam tu jaunoks, kas saka, bet zini, kā man, es satiku vienu cilvēku, vienu prīsteri orstu. Kas bija orsts, jā, terapeits ilgos godus, un tagad jūs ir prīsters orzemes, un jūs prīsters jām ir apie 70 jau 50 godus, un jūs skrīna maratonus, jūs ar sliepim, jūs ar riteņiem, jā, bet maratons, man liekas, tas ir pats svarīgi. Un jūs man pasacēja,
tev ar katru godu veselība labāka nepaļīk. Ja? tev ar katru godu vīlmaiņa tikai pazalelinoja. Ja? Pēc 20 gadiem ar 1%. Tad jau tu ir 30, tev par 10% mozak jūt. Rozlika man visu par plauktiņiem, tā ka man zini, es uzreiz par tu godu uz 15 kilogrāmi nutievēju, ja soku sportot aktīvi. Jo tu esi rūpes, jo kā, nu, tu tā kā guldi sevi, ja? Nu. Jā. Nu jā. I vēl viens jautājums, vaicojums no vēl viena kolēģa. Vasali, ita Sandis no pīcu brēnumu rubrikas, kas te notiek. Un man tāds interesants jautājums par hobijiem, jo bieži vien cilvēkiem ir dažādi hobiji kolekcionēt kaut ko, vai ceļot, un vai braukt ar moci, vai vēl kaut kodi. Un kā ir mocietojumi, jo izpējams mocietojas var būt... Nav varbūt tik atvārts, kā ir porī. Kā tu teisti ir ar tu? Nu, jā, tāds vaicojums, vai tev ir hobeji? Ikaidi. Viss man ir atļauts, kas man nakaiši. Jā. Kā es vēl teicu, Augustins teica, mīļoju un dori, ko gribi. Nu, proti, mīļoju pareizi un pakartoti. Jā. Nu, kā, nu, muņi hobi ir, nu, kā, ja es pasteicu, ka es esmu gromotu torps, man pateik gromotu. Tu esmu slinkis, un man, es, kad es atkloju, ka ir klausam gromotas, tad es, jā, porgoju uz tu. Nu, Mums hobijs, daudzi mani pazīst arī saistē, Bertu, man patīk kūklis, jā, man patīk arī tautisko līte, jā, tas folklores, bet es kaut kā saistos arī vispār ar tādu psiholoģiju, es tu folklori saskatu, var būt tā, ka tas nav mums geniāls atklājums, ka folkloras liepņas daudz arī tādu, nu, mūsu arhetīpu, jā, kaut kādu tādu tālu simbolu, kas ir vispār visam cilvēkiem un uzēmīgi, un Tāpēc stāvi, man tas pateik, jā. Bet savā ziņā folklora ir tāds pagāņiskīs, nu, saleidzinoši. Tu tici zemē, jūdiņam, bet, nu, taidam lītam, kas tā kā it kūpā ar tavu aicinojumu. Nu jā, es esmu piedalējies, jā, tur ir Baltikos, ir dzīšmasvātku, es pēc kaut kāda narkotika, jā. Jā, ir gal. Bet ir jāsaprot, ka Kristete, es tad interesno līta, ka Kristete patīsēba tos, kas ir pagoniskais, jā, ja tu it kā, nu, paiem un spēj integrēt, jā, ja mēs tā skatāmies no viesturi, jā, ka tas ir vēlis, ka tas nav tā, ka visu atmeta, mēs bija tādi moldi ir, ka tur paiemi visus sadadzinojais Krista, jā. Nav tur, kas saka, kā tur, es taisi šodien klausījos YouTube vienu lekciju par antīku mokslu, kā jai taisni, kā Kristi, kad Kristi teba kļuva oficiāla Rūmas imperijas religija, ko darīja Kristīši ar to visu montojumu antīku, jā, un tur bija viena Cezara statuja, ticēja, ka Cezara statuja mīt kaut kāds gors, jā, ko darīja Kristīši, un vienkārši, nu, Kristu jām uzlika šeit, lai neutralizētu, jā, bet, nu, lai stūtī figūra, jā, kas saka, nu, tie elementi, ja tiek paimti šos ticēbas, šos monticēbas, jā, tos tiek atmestas, jā, un redzi, mēs tu Latgali redzam šo uz Māras pīmāra, jā, jo Māra sarlatvīšiem tiem baltim slāvim, tas ir zemes vispār novis divīte, jā, timso divīte, jā. Bet es... Nu, es nezināju, ka tie ir timso... Es arī nezināju. No. Jā, mor, smirt, jā, mor. Tas ir tas, ka zemes slapņuma dzīvo, jā. Bet es redzi, bet vidslaikus tas stāls arī ar tu fonetisku leidzēbu, tas mainos un visiem tie māra klīva par tu gaišu taidu tālu, jā, kas saskaņa ar šo, nu, motis tu tālu, kas ir jaunava Marija, jā. Ļoti interesanti. Un patīsībā mēs esam ļoti strauji pītuvojušies intervijas noslēgumam. Un es teikšu gudīgi, man ir ļoti, ļoti interesanti dzirdēt atbildi iz mūsu pēdējo vaicojumu. Tas ir, kaidu muziku tu klausīs kasdīnī? Un ko tu ieteiktu paklausētīs mūsu klausietojumu? Okay, Apple Music jau atver, kas man ir playlist. A jūs man anekdotu nadoviet pastāst? Nu, noteikti pastāstāsi. Tā recently added manietačka. Hronis Aidonistas ir grīķu dzīvotājs, Rahmaninovs un pūļu mocņi v duhu
un Otkan Rahmaņinovs, Moby. Šausmīgi pateik Emilis Sandē, tajā brītu dzīdotoja. Jā, Ola Gielo, tas ir kūra mūzika, jā. Arvo Pērts, ļoti daudz Arvo Pērta. Jā, un Naughty Boy, tas ir Hotel Cabana, jā, tur jau arī kolosāli gabali ir. Tā ir dažādi. Tev ir dažādi, bet tev ir tāda mēloko dzīsme vai vispār dzīsme, ko tu gribētu, lai mēs atskaņojam radio ēterā? Vīna vīņaigo. Pagaidi, nu es tagad daudz klausos maņetečkas, bet tur krīvo valoda un dažreiz nacenzēti teksti. Ah, nu jā. Nu, ir tā, ka... Klau, davai Emily Sandé, mm-hmm. Wonder. Šausmīgi pateik. Mhm. Es domāju arī klausītājiem. Jā. Patiks. Bet es neņiebā jau PCLV radio ir teica, nu, radio, kur arī aizvien vairāk arī pazarodas skrīvu mūzika, nu, vispār dažādai, ka nav ierobežojumi tikai latvīšu, tikai angļu valodā, bet arvien vairāk arī, nu, krīvēs parodas jauņi mākslinieki, kas prīcē. Arī latgalīšu, protams, dzīsmes, kuras mēs cenšamies atskaņot, jā, mūsu raidījumā. Nu, jāsaka, ka intervija ir nozaslēgusies. A ko tā anekdoti pastāstīt? Bet tagad laiks anekdotei. Nu, tā kā dēļ ieturēji tu vajag anekdoti. Jā, bet tā anekdote. Anekdote. Karš, teritorija, koš kurstur, pūļu, vociju, lauks, kūks. Kūka korojas ar izplitni karavīrs aizakieris. Korojas neko vai nugrisi, nukrisi zemi, numersi. Jis korojas, kod... Ir viņš vairīts. Jis saka, ej, kur es esmu? Jis pazver un saka, tu esi kūka. Tu esi laikam katoļu prīsters. Jā, kā tu zini? A jūs visu tai nekonkrētni atbildīt? Mēs arī, kā es atbildēju konkrēti. Nā, diezgan konkrēti, vai ne? Atbildes, jā.